Pērn Latvijas muitnieku uzmanību pievērsa luksusa precēm un kokmateriāliem, bet šogad biežāk jāpārbauda kravas ar tādām precēm, ko var izmantot, piemēram, raķetes izgatavošanai. Šogad muitā jau 500 gadījumos radušās aizdomas par pārkāpumiem. Tikmēr Finanšu izlūkošanas dienests vai katru mēnesi saņem arvien vairāk ziņojumu par aizdomīgiem darījumiem, kuros iespējams mēģināt sankcijas apiet. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Pagājušo gadu Finanšu izlūkošanas dienas saņēmis 281 ziņojumu par sankciju apiešanu, bet šogad jau 114. Ziņo banku sektoru darbinieki, arī auditori. Tomēr Krievijas iebrukumam Ukrainā turpinoties un ar vien jaunām sankciju paketēm papildinot sankcionēto preču sarakstus, fokus, kam pievērst uzmanību, mainās. Šogad ar 10. Sankciju kārtu tieši uzsvars tika likts uz divējādas izmantojamības precēm. Tas ir preces, ko varbūt var izmantot ikdienišķā patēriņā, bet vienlaikus tās var izmantot arī kara nolūkiem vai kādas tehnoloģijas uzbūvēšanai vai raķetes uzbūvēšanai vai kā citādāk. Tāpat mainās arī valstis, kur tiek iesaistīti uzņēmumi kā starpnieki. Piemēram, februāra sākumā stājās spēkā embargo pret naftas pārstrādes produktiem un muitnieki ievēro jaunu valsti. Parādās citas valstis, kur norādītas šo preču kuras tiek norādītas, šo preču izcelsmes valstis. Piemēram, naftas produktiem, tagad mēs redzam, ka tie tiek ievest no Ķīnas. Kopumā gan aizdomas muitai aizvien biežāk rodas par kravām, kur kā izcelsmes valstis norādītas Kazahstāna, Armēnija, Kirgistāna. Taču preces cenšas ne tikai ievest, bet arī izvest. Atver jaunu bankas norēķinu kontu tajā pašā valstī un tad ļauj veikt šīs finanšu transakcijas pēc tam jau tālāk novirzot uz Krieviju vai pretējā virzienā. Lielākoties tiešām tās ir NVS valstis, bet tās mēs redzam arī citas valstis, kas nenosaka sankcijas pret Krieviju. Un sankcijas neattiecas tikai pret kravu pārvedātājiem. Ietekmi jūt arī privāti personas. Gadījumi, kad tiek mēģināts izvest eiro valūtu vai kādas citas valsts valūtu pieaug, tīpaši šī gada sākumā. Un lai gan aizdomas krājas, notiesājuši spriedumi vēl tiek gaidīti. Prokuratūrā līdz februāra beigām bija uzsākts 121 process, bet vien aptuveni 10 nosūtīti izskatīšanai tiesā. Dinija Jemļjānova, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.